Jo, sveiks, šoferīt, kā braucās iedu pastūrēt baranciņu. Nākamā pietura. Someone's in a real hurry. Vidusskola. Pietura Piltenes iela. Nākamā pietura – Ziemeļu kapi.
Nākamā pietura. Nākamā pietura. Nākamā pietura. Sestā vidusskola. Nākamā pietura. Ziemeļ. Nākamā pietura. Raiņa iela. Nākamā pietura. Rīgas iela. Pietura. Koncerta zāle. Pietura. Līva. Nākamā pietura. Zivju iela. Pietura. Pēter tirgus. New there up front. Are you drunk? Could you make a little effort?
Does his job? Why is he so angry? Could you please concentrate on what the fuck there? This is unacceptable. I paid for a bus journey, not a roller coaster ride. Oh, thank you. Hello. Nākamā pietura – Kuršu iela. Pietura – Ganību iela. Hey, look where you're going, you fat idiot. Pietura – sestā vidusskola. Nākamā pietura – Lauku iela. Labdien! Hello. Someone's in a real hurry.
you feeling okay, or should I call the doctor? You... Nākamā pietura – Dzērves iela. Labdien! Nākamā pietura – Eduarda Tisē iela.
pietura? Dienvidu kapi. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!